Re! Viss ēters ir te! Pāvilos iedzīvotāji norāda, ka svinīgā pasākumā Lāčplēša dienas vakarā pilsētas pārvaldniekam esot bijusi doma no masta nolaist Pāvilos karogu tā vietā paceļot nu pat iesvētīto Dienvidkurzemes novada karogu. Iedzīvotāji par to iepriekš neesot brīdināti, tāpēc operatīvi nosūtīja arī vēstuli pašvaldībai, lai Pāvilosas karogs paliktu mastā. Pašvaldība skaidro, ka tas bijis pārpratums un tajā pašā vakarā šī situācija esot atrisināta. Pāvilostai vēl kopš laika, kad tā bija novada centrs, ir savs karogs, ģerbonis un himna. Pāvilostnieki šos simbolus godā un ciena un bijuši nepatīkami pārsteigti, kad pagasta pārvaldnieks neformālā sarunā ar vietējām kultūras dzīves organizatoriem bija ieminējies par iespējamu pilsētas karoga noņemšanu no masta, lai tā vietā uzvilktu jauno novada karogu. Karogs, manuprāt, Pāvilostai ir ļoti svarīgs. Pāvilosta tā tad ir ļoti... Manuprāt, būtiska vieta šobrīd Latvijā kļuvusi jau kā turisma tāda pērle. Un līdz ar to karogs ir tāda identitātes apstiprināšana. Ir dažas lietas, kas cilvēkam ir svēts, nu teiksim, reliģija, himna un karogs tai skaitā. Un, ja, teiksim, gar tādām lietām sāk, nu teiksim, rupi sakot, grābstīties, tad nu, protams, kad cilvēki uzvalkās un tas nav īsti adekvāti. Emocijas nebija nekādas labās, jo mēs Pāvilos tiek ļoti turamies pie mūsu karogu, mūsu tradīcijām, un tas karogs tiešām ir mums svēts gandrīz. Kādas var būt emocijas cilvēkam, kas te dzīvo no 4 mēnešu vecuma? Un ir klāt bijis gan pie ģerboņa tapšanas, gan pie himnas radīšanas. Nolūkā nepieļaut šādu, viņuprāt, netaisnību, sabiedriski aktīvākie pāvilostnieki nosūtīja novada domē iesniegumu ar lūgumu līdzās trim karoga mastiem, kuros pirms tam plīvoja Pāvilostas Ukrainas un Latvijas karogi, uzstādīt ceturto novada karogam domātu. Taču pašvaldība lēma citādāk. Lai atbrīvotu vietu novada karogam, Ukrainas karogu pārvietoja un pacēla pie administratīvās ēkas fasādes. Pārvaldnieks turklāt norāda, ka atņemt karogu pilsētē viņš pat nebija plānojis. Par iespējamo nu, kādu citu karogu nolaišanu, tas varbūt tika minēts sarunās kā minējuma forma, bet kā apgalvojums nekad šādas frāzes nav skanējušas. Kā tas pilsētas karogs tur ir stāvējis, tā viņš stāvēs. Tā kā viņš tur bija, tā viņš arī turēsies. Ārlietu ministrijas protokola un etiķetes eksperti Jana Trahimoviča savukārt norāda, ka pie šādu karogu izvēles un karogu mastu skaita saskaņā ar etiķeti pareizāk būtu mastos izvietot Latvijas karogu, Ukrainas karogu un novada karogu, savukārt Pāvilostas karogu pacelt pie ēgas. Argots Pakalns, Justs Kurvins, Aigars Brečs, TV Kurzeme.